Esiet sveicināti, cienījamie futbola līdzekļi. Latvijas kausa izloze, trešā posma izloze ir klāta. Un šodien ar mani kopā mūsu arī Kaspars Rogačs. Čau, Kaspars. Čau. Prātu vēdz bundzinieks. Sāksim mēs ar futbolu. Redzam mums aiz muguras ceļš uz Jelgavu. Jā, jā. Tāpēc pieskarsimies arī uzreiz futbolam, kas ir ne profesionāls, bet arī amatieru futbols. Mītava atgriezusies. Jā, nu amatieri arī nesnauž un Mītavai Open ir 10 gadi. Un tāpēc mēs nolēmām, tā kā vajadzētu tā kā mazliet atjaunoties, un tas viss sagrita ar to, ka mums tā kā nāca Latvijas futbola federācija, tāpat arī pašvaldības palīdzēja, un līdz ar to šogad, jā, četros posmos noritēs Mītava Open, amatieru futbola čempionāts, visiem, kas vēlas padauzīt bumbu neprofesionālā veidā, laikam lūgtī, rītā jau ir pirmais posms Talsos, kurš starp citu uzvarētājs iegūs iespēju noskatīties prāt vērts Liepājas koncertu, kurš jau ir izpārdots un dabūs tātad ielūgumus uz šo koncertu. Bet galvenā balva ir ceļojums kopā ar Latvijas futbola izlases uz Sloveniju novembrī. Un tas gan izšķirsies 24. augustā Jelgavā, pirms tam vēl ir posms 27. jūlijā Gulbenē. Un 10. augustā Preiļi. Jā, nu tāds apmēram ir tas režīms. Vai var paspēt vēl pieteikties? Jā, var paspēt uz visiem tiem nākošajiem posmiem var. Uz rītdienu vairs nevar, jo tur ir visas komandas jau tā teikt nolokotas. Rītā Talsos ir arī pilsētas svētki, tā kā visu laipni aicinātu paskatīties, kā tad iet amatieriem. Jā, tieši tā, talsnieki noteikti arī ir laipni aicināt skatīties. Jā. Mēs ļoti labi zinām, ka prāta vētrē futbols ir ļoti tūs. Kā pašiem sanāk? Vai šobrīd, būs ar tūmā? Šobrīd, ja rītā es būšu Talsos, jā, mazliet paskatīšos, kā tad iet, kādi izskatās amatieri pēc pauzes. Un droši vien kaut ko parunāšu arī par āģo. Kopumā jāskatās, uz kuriem posmēm mēs varēsim tikt, bet pēc iespējas mēs noteikti mēģināsim piedalīties šajos posmos un arī pasākumā visā kopumā. Kā minēji, šobrīd bija neliela pauze Mītavas šiem te turnīriem. No vecajiem gadiem, kas palicis atmiņā, ar ko Mītava parasti paliek atmiņā? Nu, pašās beigās jau gāja ļoti jautri, bija ļoti daudz komandas un nu, faktiski ar katru gadu mēs vērojām, ka tas līmenis aug. Un, patiesībā tas bija viens no iemesliem, kāpēc mēs drusku pātraucām, jo tur sāk parādīties jau diezgan profesionāli špīleri. Iefiltrēties. Jā, un tiem amatieriem vairs īsti nebija, ko tur darīt, jo nu, tas līmenis bija tik augsts, kad tāds no ielas puises vairs tur tādā komandā neko īpaši izdarīt nevar. Un tad vēl notika tas, kad ļoti nemainījās vairs komandas. Tās pašas komandas cīnījās par to galveno balvu, un viņš kaut kā sāk stagnēt, un tāpēc mēs nolēmām uztaisīt pauzi. Nu, redzēs, kā tagad būs pēc tādā atvaļinājuma, kad Mītava Open atgriežas ar mazliet savādāku balvu fondu, kurš ir mazliet radošāks, interesantāks. Un es domāju, ceļojums uz Sloveniju varētu būt nu, aizraujoši piedzīvojums tādiem futbola entuziastiem, aizbraukt līdz Latvijas izlasē, paskatīties, kā viņiem iet un turēt pa viņiem īkšas. Tieši tā, un plus arī tie, kas jau ir pieteikšies rītdienas posmam uz izpārdoto prātvētas koncertu Liepājā. Jā. Tā kā likmes ir augstas. Šodien izloze, tātad 16 komandas piedalīsies Latvijas kausa izcīņā tālāk, 3 otrās līgas komandas, 4 pirmās līgas komandas un tālāk jau 9 virslīgas komandas pievienosies šajā posmā, kuras pirms tam viņi neaizvadīja. Vairākas komandas jau ir aizvartējuši 3-4 spēles, bet nu, šodien arī ķersimies klāt. Tad katrā gadījumā, kā vienmēr, kas jau ir skaties iepriekšējās izlozes, šeit mums būs numuri, katrai komandai būs kārtas numurs. Un te būs komandas droši, varēs samaisīt, Kaspars mums būs šodien laimīgā vai kādā ar tās nelaimīgā roka redzēsim, bet šīs te komandas attiecīgi redzēsim. Pēc tam arī grafikās varēsim redzēt, kas būs mainieki. Jāpiemiņu viens faktors to, ka ja virslīgas komanda tiek ielozāta pret pirmās līgas komandu vai pret otrās līgas komandu, tad attiecīgi virslīgas komanda ir viesi, tad nomināli šie te no zemākas līgas komandu būs mainieki. Un ja Karamba tiek ielozāta pret pirmās līgas komandu vai otrās līgas komandu, viņi spēlē viesos, jo viņi jau ir aizvadījuši 3 spēles mājās. Tā kā tas ir principā vienīgais, kas ir jāpieņem vērā, ko ka šīs te komandas, kuras spēlēs mājās, kuras viesos, bet nav ne izsētās komandas, tā kā var gadīties gan virslīgas pāri, gan otrās līgas pāri, redzēsim. Es domāju, varam ķerties klāt, tad sākam ar cipariem, pēc tam komandu un tad jau iesim tālāk. Rokā nekā nav.
Nu, šī daļa iekrīt. Tā. Te mums būs numurs. Kad mēs tā lai... Aha. Cipars. Cipars numuru 8. Cipars numuru 8. Ok, un tagad dosimies pie komandas. Ar 8. kārtas numuru. Un tā būs SK Supernova pirmās līgas vienība, kas šobrīd atrodas otrajā vietā. Supernovas komanda ir no Olainas. Un attiecīgi, kā jau teicu, atrodas pirmajā līgā, otrajā vietā. Pārspēļu zonā, jautra gājas arī kausā. Bija nepieciešams arī 11 metru sitienu sēriju. Lai viņiem arī, lai viņi tiktu tālāk, tā kā Supernova ar 8. kārtas numuru būs pirmā mums arī komanda, mēs viņu varam šobrīd arī ieraudzīt. Viņi, redzam pašā apakšā, tad gaidīs arī savus pretinieks ar 9. kārtas numuru. Aiziet? Aiziet tālāk. Ja uzmina visu cipariņus, tad nu, naudu arī var vinēt, ja? Tieši tā, laimīgā loze. Un kārts numurs 14. Un 14. komanda. Nu, tā. BFC Daugavpils. Tātad virslīgas komanda, pirmā virslīgas komanda arī ar pirmo kārtas numuru, kur mēs ierodzījām. Tad 14 BFC Daugavpils, kas šobrīd ļoti labi uzsāka sezonas sākumu arī virslīgas sezonā. Pagājušajā sezonā izcīnīja pirmās līgas titulu un attiecīgi iekļuva arī šajā te Latvijas futbola virslīgā. Šobrīd gan jāsaka tā, ka komandas līderis Ugurs Skerols ir nozagts, aizvilināts uz Liepāju. Tāpat arī komandas kapteins pievienojas Jūrmalas Spartakam, bet BC Daugavpils uzsāks arī savu cīņu šajā te Latvijas kausa izcīņā. Viņus arī šeit varam redzēt. Aiziet, turpinam. Tā, tas ir... Kārtas numurs 9. Punktiņš, reku tā pašā, saprotiet, tāpēc 9. Tieši tā. Kārtas numurs 9. Un ar 9. numuru mums būs komanda. Un tā jau, tas jau būs pirmais pāris. Tas jau būs pirmais pāris. Un pret Supernovu spēlēs Rīga FC. Pagājušā gada Latvijas kausa ieguvēja un arī Latvijas virslīgas čempioni. Tā kā šīta komanda, pagājušā gada titulētā komanda, spēlēs vienā pārī ar pirmās līgas komandu Supernova, kas šobrīd, kā jau minēju, atrodas pirmajā līgā, otrajā vietā, pārspēļu zonā, bet uz papēžiem Miņau, Smiltene un JDFS Albert. Šobrīd varam redzēt. Tad Supernova, Rīga FC, Supernova savā laukumā uzņems Rīgu. Ejam tālāk, skatīsimies nākamos pārus. Kārts numurs 16. Kārts numurs 16 un jau tūlītās uzzināsim, kurai komandai ir 16. numuru. FK Karavosta. Liepājas puses komanda. Viena no trim otrās līgas komandām, kas vēl turpina cīņu no zamākās Latvijas futbola līgas hierarhijas apašgala. Turpina cīņu par Latvijas kausu, tātad FK Karavosta. Un attiecīgi jau viņi arī gaidīs savu pretnieku. Varam iet tālāk, redzam, okay. Viņi spēlē šo komandu, kad būs ar kārtas numuru 1. Tā. Kārtas numurs 6. Jā. Punktiņi arī varam redzēt. Kārts numurs 6 un
ar 6. kārtas numuru. FK Tukums 2000 šī brīžējie pirmās līgas līderi ar 6. kārtas numuru. Šobrīd neviens zaudējums un visas uzvaras attiecīgi pirmajā līgā. Pieredzējuši spēlētāji, kas ir spēlējuši arī augstākajā Latvijas futbola virslīgā, tāpat arī leģionāri. Šobrīd ļoti pārliecinoši spēlē arī pirmajā līgā. Tā kā FK Tukums 2000 un tagad jau varam ar tālāk iet. Kārtas numurs 4. Super, un... Ar 7. kārtas numuru tiek izlozēta FK Liepāja. Vēl viena virslīgas komanda ar 4. kārtas numuru. Pagaidām pāris šim te pretiniekam vēl nav zināms. Aiziet, iet tālāk. Tā. 15. 15. JDFS Alberts vienība. JDFS Alberts vienība ar 15. kārtas numuru. Komanda, kura šobrīd atrodas pirmajā līgā 4. vietā. Tiesa gan 1 punktu atpaliek no 3. vietas Smiltens un 2 punktus atpaliek no SK Supernovas vienības. Tā kā ļoti aktīva cīņa turpina arī pirmajā līgā. Un mēs varam redzēt arī šobrīd, kā tad ir sastājušās komandas. Gaida savus pretinieks pārsvarā visas, drīzumā jau tie pāris sāks izveidoties, vienīgais pāris šobrīd ir Supernova pret Rīgu, bet Karosta, Alberts, Daugavpils, Liepāja un Tukums tūlīt pat jau uzzinās savus pretiniekus. Viens. Kārtas numurs 1. LZ Cargo, DFA vienība, un ja man atmiņa neviļ, tad LZ Cargo, DFA tiksies pret citu otrās līgas komandu, FK Karavot. Tā kā divas otrās līgas komandas tiksies savā starpā, FK Karavosta un LZ Cargo, DFA. Varam iet tālāk. Kārts numurs 10. Tā. Komanda ar 10. Kas te būs? RFS. RFS, Rīgas komanda. RFS, viena arī no virslīgas šī brīžējiem līderiem. Pastiprinājušies tikko arī ar Latvijas izlases futbolistiem. Andrejs Cigaņiks pievienojas, tāpat arī Dāvis Ikaunieks pievienojas Rīgas komandai. Pagājušā gada Čehijas augstākās līgas labākais leģionārs pievienojas ir attiecīgi RFS. Varam iepauzēt nedaudz un pastīties, kā tad ir pāri. Mans pieminētais jau uz otrās līgas duels LZ Cargo, DFA cīnīsies pret FK Karavosta. Un attiecīgi jau tūlīt pat arī vispārējās komandas noskaidros savus pretinieks. Tā kā varam piefiksēt numuriņus un dodamies tālāk. Viss aktīvais tikai priekšā. Jā. Kārtas numurs 11. FK Ventspils. FK Ventspils. FK Ventspils, viena no Kurzemes komandām. Ar kārtas numuru 11. Ļoti spēcīgi pastiprinājušies ar dažādiem leģionāriem. Tā kā vienmēr Ventspilī mērķi ir augsti. Skatīsimies, vai tos izdosies izcīnīt arī Latvijas kausā. Pagājušajā gadā piedzīvoja zaudējumu. Un FK Tukums savā laukumā uzņems FK Ventspils. Tā kā liels pārbaudījums FK Tukums 2000, kuriem ir liela mērķi arī Jurģi Kalna
kurš pats ir spēlējis arī FK Ventspilī, Jurka Kalna vadītajai komandai, būs pirmais tāds nu, super nopietnas pārbaudījums. Parādīs, cik tad spēcīgi viņi ir uz virslīgas fona un uz tieši vienu no labākajām virslīgas komandām FK Ventspilī. Aiziet, varam doties tālāk. Septiņi. Kārts numurs septiņi. Valmiera. Valmiera glāsvijā vienība. Valmiera tātad ar kārtas numuru septiņi. Arī virslīgas komanda, kura vakar aizdīja savu maču virslīgā un trešo reizi Tamas Pērtīs vadītā komanda tikās ar pagājušā gada čempionu Rīga FC. Un jau trešo reizi Rīgai neizdevās uzvarēt un jau trešo reizi pēc kārtas neizdevās iesist arī vārds. Un nu, mēs uzreiz varam redzēt Valmiera glāsvijā pret RFS viens no šiem te virslīgas dueļiem būs jau vērojams arī Latvijas kausa astotdaļa finālā. Aiziet, mēs redzam arī šeit, tūtās jau uznāsim arī pārējos pretnieks, vēl arī viens jauns pāris izveidosies. Vēl apakšā paslēpsies arī ir Karamba, kārts numurs 5. Vēl viena komanda no otrās līgas. Kārts numurs 5 tiek FK Jelgavai. FK Jelgava ar kārts numuru 5, vēl viena virslīgas komanda. Jelgavai, kurai vardās labāks bija sezonas sākums, tad bija neliels kritums, bet šobrīd jau pēdējie rezultāti liecina nedaudz par pozitīvā gaisotni. Un, es domāju, ejam tālāk. Trīs. Kārts numurs 3. FK Spartaks Jūrmala ar kārts numuru 3. Tagad varam nedaudz iepauzēt. Bastīsimies, kā tad pirms pēdējām trijām komandām izstās mums izlozes šie te rezultāti. Sagaidīsim, tad FK Spartaks Jūrmala ar kārts numuru 3. Kur šobrīd arī pastiprinājušies, un tad redzam, vēl savus pretinieks gaida JDFS Alberts, FK Liepāja un FK Jelgava, bet vēl viens virslīgs duels, FK Spartaks tiksies pret PFC Daugavpils, tad FK Tukums mans jau pieminātais pret FK Ventspili, Valmiera glāsvijā pret RFS un Supernov pret Rīgu. Tad Albertam, Liepājai un Jelgavai vēl pretinieki, Karamba, Smiltene un Meta palkus vēl. Kārts numurs 12. FK Meta Latvijas universitāte. Vēl viena virslīgas jau ilgadējā komanda. Bazējās uz jauniem spēlētājiem. Attiecīgi ar kārtas numuru 12 arī uzsāks cīņu Latvijas kausa izcīņā. Iestīsimies nedaudz, mums ir divas bumbas palikuši, iestīsimies, kāda tad ir situācija pirms pēdējām divām attiecīgi bumbām. Tātad, FK Jelgava, FK Meta pagājušā gada Latvijas kausa atkārtojums. Arī pagājušajā gadā komandas tikās savā starpā. Nu tad Liepāja pretinieks, vai nu Smiltene, vai arī Karamba. Tad vai nu Liepāja vai Alberts ielūzēs otro līgas komandu vai pirmās līgas komandu. Aiziet! Cipars 2. Un pret JDFS Alberts spēlēs. Numur 2. Lāsts. Bet... FC Karama Rīga. Tātad JDFS Alberts tiksies astotdaļa finālā pret otrās līgas komandu FC Karama Rīga, kurā starp citu spēlē arī vislaik rezultīvākais Latvijas Ilves futbolists Mārs Verpakovskis. Un šobrīd arī RFS sporta direktors tātad attiecīgi tiksies Latvijas kausa izcīņā pret JDFS Albertu. Un, ja izlozē arī pēdējais,
pieslēgsimies arī, iziesim cauri, kas spēlēs mājās, bet nu, parādīsim, kas tad ir pēdējā. Šī vēl es nav jāmais, vai ne? Laikam vairs nenozēsim, bet... Tā, 13. Kārts numurs 13. Un, ja visam vajadzētu būt kārtībā, tur slēpjas apakšā smiltene. Jā. Tieši tā, apakšā slēpjas smiltene. 13. Kā jau minēja, smiltene šobrīd ieņem trešo vietu Latvijas pirmajā līgā, bet viss četrnieks ļoti tuvi viss atrodas. FK Smiltene, tad attiecīgi komanda, kas arī cīnās par pārspēļu vietu, turpinās cīņu arī Latvijas kausa izcīņā. Vairāk dueļi, kur savā starpā tiksies virslīga, tāpat arī dueļi, kur tiksies otrās līgas komanda, nu, pastīsimies, vai izdosies arī vardās līderiem, nu, šeit mēs varam arī ieskatīties. Sāksim ar pirmo pāri. LZ Cargo, DFA pret FK Karavostu. Kāpēc interesanti? Tāpēc, ka divas otrās līgas komandas un favorīts, es domāju, šeit mēs varam izlikt noteikti LZ Cargo, bet Karavostai tas, protams, neliks piekāpties uzreiz. LZ Cargo savās mājās arī uzņems FK Karavostu vienību, tā kā tāls ceļš no Kurzemes būs jāmēro uz Latgali. Un attiecīgi jau, kas ir skaidrs, ka vismaz viena otrās līgas komanda iekļūst ceturtfinālā. FC Karamba Rīga savā laukumā uz... Nē, es atvainojos tieši tā. Vienīgais izņēmums FC Karamba Rīga spēlēs izbraukumā pret JDFS Alberts vienību. Tātad pirmās līgas viena no līderu vienībām savā laukumā uzņems otrās līgas vienību FC Karamba Rīga. Nākamie pāri FK Spartaks savā laukumā uzņem BFC Daugavpils, tad virslīgas duels. FK, kā jau minēja, FK Spartaks tikko pastiprinājušies ir ar... Pastiprinājās ar Daugavpils kapteini, tāpat arī Aivars Ems pievienojās attiecīgi jau FK Spartaks vienībai. FK Liepāja attiecīgi jau dosies izbraukumā pie FK Smiltens, BJSS vienības. Protams, liels pārbaudījums arī Smiltens vienībai cīnīties pret virslīgas komandu, bet parādīt savu spēku. Nu, klasika, apakšgals, virslīgas apakšgala tabulas klasika, divas komandas, kas bieži vien pēdējos gadus cīnās par izkrišanas zonu. FK Jelgava savā laukumā uzņems FK Metu. Šīs te divas komandas, kā jau teicu, bieži vien cīnās savā starpā gan tabulā, tāpēc arī šīs spēles ļoti spraigas. FK Tukums 2000 dosies Ventspils pie viņiem, tad uzņems savās mājās Ventspili. Un attiecīgi jau liels tas pirmais pārbaudījums Tukumam milzīgi vēlme spēlēt virslīgā. Šeit būs iespēja parādīt, kā iztīsies Tukumnieki pret virslīgas komandu. Vēl viens virslīgas duels. Tamas Pērtī savā laukumā uzņems RFS. RFS, kuriem pēdējā laikā nav tik labi rezultāti ar milzīgiem ieguldījumiem, bet Valmiera Glasvijā komanda, kur ir izmainījusies Tamas vadībā un attiecīgi jau iespējams Latvijas kausa sapņos. Un SK Supernova savā laukumā uzņems Rīga FC vienība pagājušā gada Latvijas kausa ieguvējs un arī Latvijas virslīgas čempions. Izlozi noritējis. Pirmā izlozi tev bija? Jā, pirmā. Tik viss, nozīmīgi atbildīgi pirmā. Viss ļoti raiti. Kādam to jau lai klubi spriež, vai ir veiksmīgi vai neveiksmīgi izlozi, bet katrā gadījumā būs interesanti pāri un tālāk jau arī redzēsim rezultāts un arī ceturtdaļ fināls. Tā kā sakojiet noteikti visiem arī šīm te spēlēm gan klātienē, gan arī, ja būs iespējams vērot arī kādu televīzijā. Mēs atgādinām, paldies, jā, pilnkārtām, paldies par palīdzību. Mēs atgādinām rītdien, tad Mītava. Jā, rītdien jā, jau sākās. Jā, sākam, amatieri arī sāk. Tieši tā, Mītavas turnīrs sākās četri posmi. Jā. Pirmais Talsos. Talsi, Gulbene, Preiļi un Jelgava. Jelgava, tieši tā. Tā kā noslēgs Mītava Jelgavā un arī Latvijas kausa 1-1 TV Latvijas kausa noslēgsies arī Jelgavā. Tā kā paldies, ka šodien pieslēdzāties, tiekamies Latvijas kausā un arī pārējās futbola sacensībās. Vislabāk!